Re! Viss ēters ir te! Jēkabpils novada uzņēmēji un iedzīvotāji sagatavojuši vēstuli novada pašvaldībai, kas tālāk to iesniegusi uzņēmumam Latvijas valsts ceļi. Vēstulē paus lūgums rast iespēju noasfaltēt ceļa posmu Aknīste Lietuvas robeža. Lūgumu parakstījuši 774 cilvēki, arī kāds Lietuvas piena pārstrādes uzņēmums. Ceļa posms ir vien 4,7 km garš, taču šobrīd cerību, ka vismaz tuvākajā laikā to sakārtos, nesot. Ceļu no Aknīstes uz Lietuvu ikdienā lieto daudzi kokmateriālu pārvadātāji un arī piena pārstrādes uzņēmumi, kuri produkciju iepērk Latvijā. Šis ceļš uz Jēkabpils pusi ir asfaltēts un atrodas tehniski labā stāvoklī. Tomēr aiz Aknīstes ceļam vairāku kilometru garumā nav cietā seguma. Gan Latvijas sportisti brauc uz Lietuvu, gan Lietuvas sportisti brauc pie mums. Tā kā popularizējam gan dzimto vietu, gan arī pašu Latviju. Un mazliet nērti, ka pa tādiem ceļiem ir jābrauc uz sacensībām. Autoceļš P74 sākas šeit uz Latvijas-Lietuvas robežas. Kā redzams, Lietuvas pusē ir labs asfalta segums, bet iebraucot Latvijā sākas zemes grants ceļš. Parakstu vākšanas iniciatora Lāsma Prandere TV stāsta, ka viņa jau pirms vairākiem gadiem, strādājot vietējā pašvaldībā, esot rakstījusi vēstules satiksmes ministrijai un Latvijas valsts ceļiem par šī ceļa sakārtošanu. Tajā brīdī atbalstu neguvām, un tagad, kā Aknīstes vietējās kopienas pārstāvi uzsākušo idejas īstenošanu, un sagatavojot vēstuli, tā tika nosūtīta Jēkabpils novada pašvaldības deputātiem, kas vienbalsīgi atbalstīja šo ideju. Latvijas valsts ceļu komunikācijas nodaļas vadītāja Anna Kononova RTV informē, ka šis ceļa posms šobrīd neesot prioritāri atjaunojamo ceļu sarakstā. Runājot par konkrēto grants ceļu, tātad pat laba netiek plānota šī ceļa posma asfaltēšana. Arī pēc parakstu saņemšanas tas netiks plānots. Tad šie posmi jau ir zināmi, kuros tiks primāri ieguldīti līdzekļi. Un tie tiek izvēlēti pēc tā principa, ka šiem ceļiem ir jāsavieno valsts pilsētus vai novadu administratīvos centrus savā starpā, vai arī šie posmi nodrošina pārrobežu savienojumus. Un tur ir jābūt arī lielai satiksmes intensitātei. Aknīstes pilsētas pārvaldes vadītājs gan uzsver, ka valstī līdzekļus šī ceļa asfaltēšanai vajadzētu atrast, jo tā tiek veidots Latvijas tēls, kas šobrīd diemžēl iezīmējas kā slikts ceļu dēļ. Mēs visi dzīvojam civilizētā vietā un uz tālāko rietumu Eiropu gribētu braukt pa asfaltētu ceļu, nevis pa dubļiem. Tā kā tā ir viena no problēmām un bieži vien esmu dzirdējis atrunas tādas, ka nepietiek finansējums vai naudas nav, bet manuprāt jau, kad jau vajag noasfaltēt 5 km ceļu, kas nav baigi daudz, tad faktiski ir vajadzīga gribēšana. Lietuvā finansējums ceļa posmiem, kuri ved uz Latviju, ir atrasts pirms vairākiem gadiem. Satiksmes ministrijas 2022. Gada budžeta projektā kopumā valsts autoceļu nozarei plānots 327 miljonu eiro liels finansējums. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.